Nenāciet klāt, mana rudenī, mana rudenī, jābūt vienai. Droši vien vairums ir dzirdējuši šo dziesmu un arī zina leģendāro dziedātāju Laimu Vaiguli. Tomēr ne visi zina, ka Laima ikdienu pavada Jūrmalā. Un ja kādam šķiet, ka Laimas Latvijā nekad nav, tā nāsot patiesība. Man neviens neredz. Es esmu šīs mājas pusē vienmēr. Un tāpēc es sev sastādu ziedus un visu, lai man tāda sava atmosfēra ir, neskatoties ne uz ko. Man tik daudz darba. Es nodarbojos ar savu suni, ar savu dārzu, ar braucienu ar riteni. Man patīk braukt ar riteni, man patīk staigāt gar jūru. Man daudz kas patīk, tāds, kas ir saistīts ar dabu. Visu karjeras laiku Laima bijusi spilgtene ne tikai ar spēcīgo vokālu, bet arī ar tērpu izvēli. Es nekad nevilkšu to, kas man nepatiks. Nekad. Pat jā, tas būs šausmīgi modīgi, bet es zinu, ka tas priekš manas nav labi. Nav nesmuku sieviešu vai vīriešu, ir nepareizi apģērbu cilvēki. Tur tā problēma. Un lai justos labi jebkurā tērpā, Laima cītīgi seko līdzi savam izskatam un arī svaram. Tagad man ir jauna diēta. Griķi. Vienkārši aplējiet griķis uz 3 stundām. Un pēc tam var rūgšpienu klāt. Var zaļumus visādus. Lūdzu. Noteikti būs efekts. Tomēr ne diētas, ne skaistas kleitas nav tas, ko Laima sauc par savu skaistuma noslēpumu. Skaistuma noslēpums ir acis, kuras man tā nevar redzēt. Tāpēc es domāju, ka tas pats svarīgākais, kāda jums dvēseli, kāda mums sejas tie, nezinu, mēs esam skaistāki. Svarīgi, laikam, tā labāk. Svarīgi ir matu kvalitāte, zobi, āda, kurpes. Tās ir lietas, kas ir svarīgas. Viss pārējais nav svarīgi, tālāk tikai dvēseli. Nākamgad Laima svinēs apaļu jubileju, 70 gadus. Tomēr viņa par dzimšanas dienām ne domā, ne tās svin. Un uz tiem 70 balles arī nebūšot. Es nekad nesvinu savas dzimšanas dienas. Tas, laikam, kaut kas saistīts. Es neesmu, kā šajā dzīvē bijusi par musulmanu. Es pat neatceros savu pēdējo dzimšanas dienu. Viņa varbūt nevienreiz es pajokoju, es viņu nosvinēju jūlijā, bez gadiem, bez kaut ko, es nezināju, cik man gadu neko. Es vienkārši, man vispār dzimšanas diena ir martā, bet es vienēju viņu jūlijā, tā joka pēc, kā tas pamēģināja, kā tas ir, kā tas tā sajūta. Šausmīgi, tā ir šausmīga sajūta, pārāk daudz uzmanības, viss nāk tev virsū, dāvanas, zied. Šogad laikā Laimas dzīvē bijuši neskaitāmi daudz skaistu mirkļu, tomēr primāri viņai ir pateicīga vecākiem. Skaistākais principā ir paldies mammai un tētim, ka tā dzīve ir. Tas ir skaistākais. Laikam es sapratu to, ka no manas nekas nav atkarīgs. Manā dzīvē ir tā, ka tomēr priekš manis, man tā iznāca, ka es neko nevaru plānot. Man viss iznāk otrādi. Man ir liktenis, es noteikti to zinu. Nekāda saistība ar mani nav. Es nekad neko neesmu darījis priekš tam, izņemot. Es gribēju kļūt par ārstu, par ķirurgu. Un tas bija vienīgais, kam es gatavojos. Un tas nenotika. Un ir tikpat daudz lietu, ko vēl gribētos izdarīt. Ir jāizaudzina Emīlija līdz galam. Man Emīlija Whitehouse. Te man dzīvo. Ir saviem māsu bērniem daudz, kas jāiemāc, jāiestāst. Ir tādas lietas, kas es vēl nezinu tieši, kāda ir man misija uz šīs zemes. Noteikti viņi ir. Man ir aizdomas, kāda viņi ir. Piemēram, es nekad nezināju, ka man būs tik šausmīgi skaļi jārunā par karu. Es biju pilnīgi pārliecināta, ka karu mūsu laikā nebūs tik tuvu. Un šodien es esmu pilnīgi tajā ieraut iekšā, no mans rīts un mans vakars beidzas ar to, un rīts sākas ar to, kas notiek Ukrainā. Tāpēc vispār neko nevar plānot, viss notiek pats pa sevi. Ir tikai viena lieta, ko Laima darītu citādi, ja tiktu dota iespēju savu dzīvi izdzīvot vēlreiz. Es kļūtu par ķirurgu. Šodien pa plastisko. Jā, jā. Kā tad tik daudz var izdarīt? Vai!
es būtu brīnišķīgs plastiskais ķirurgs. Linda Pūle, Raitis Miglinieks Lapāns, bez tabū.